Šoreiz radījumā Atceries lāčplēšus dosimies uz Vīlandi, Igaunijā, lai noskaidrotu, kāda ir igauņu loma Latvijas vēsturē un cik ziemeļu kaimiņi ir saņēmuši lāčplēša kara ordeni. Izzināsim arī nāves salas noslēpumus. Vācieši sāka plānot 16. Gada nogalē uzbrukumu Rīgai. Nu, dabīgi beidzot, tad to nāves salu vajadzēja tikt galā. Bet tad tiešām mēs nevaram 3000 krievu karavīrus sakaut, spried vācu virsnieki. Viņi slepus pāris nedēļu laikā no Vācijas atved tūkstošiem nelielas gāzes balons. Un vēl iepazīsim Nāves salas muzeja pēdējo un vienīgo pārzini Jāni Reingoldu. Pa vēstures takām staigāsim svētdienu 5. jūnijā 22. kanālā RTV.